Skaties, ka te atnāc. Ejam. Kur jau? Ko? Tāds, ka Danai nē, bet nu viņai, kas ir. Es neparēju, kā tu runā. Tu vien meitene tam divam meskatījām. Bet es tikai neskatījos. Kas tev zina? Nē? Bet es jau prasīju. Es tik skatos, kur es lai virsū kādam neuzskrienu. Es neatskatījos.